Džudīta Gārbere, kura vairāk nekā pusotru gadu pāraudzījusi ASV divpusējās attiecības ar Ziemeļvalstīm, Baltijas un Centrāla Eiropas valstīm, neapšaubāmi ļoti labi orientējas šejienas vēstures peripētajās un mūsdienu problēmās. Vēstniecas darba sākums Latvijā gan sakritis ar mūsu valsts dziļo ekonomisko krīzi. Tāpēc loģiski jautāt, vai Savienotās valstis varējušas sniegt reālu palīdzību Latvijas tautsaimniecības atvesļošanā un kāds atbalsts jau saņemts. Latvija has been hit very hard by Ekonomiskā krīze Latviju skārus ļoti sāpīgi. Svarīgs solis to pārvarot ir pieņemtais budžets. ASV ir konsultējušas Latviju krīzes gaitā, sniedzot padomus ilgtspējīgai ekonomikas veidošanai un izejai no krīzes. Mums ir kopīgs mērķis, lai Latvija iziet no krīzes ar nobriedušāku ekonomiku. Jūsu varas iestādēm sniedzam tehnisku palīdzību. Uzsākot prezidentūru, Baraks Obama uzņēma kursu uz jaunām attiecībām ar Krieviju, tādējādi cerot sekmēt reālu atbruņošanos. Vēlme apslāpēt Maskavas dusmas un gaidot pozitīvus atbildes soļus, Vašingtona, kā zinām, atteicās no pretraķešu aizsardzības elementiem Eiropā. Austrumeiropā, kuru Baltais nams devējis par uzticamu sabiedroto, tas, kā ceramies, radīja bažas par pāratlantisko attiecību apdraudējumu. Vai ASV jaunās attiecības ar Maskavu var būt izdevīgas arī mums? We've been consulting very closely with Par tā sākto ASV un Krievijas attiecību restartēšanu mēs tieši konsultējamies ar sabiedrotajiem un partneriem, toskaitā austrumeiropiešiem. Mainīt toni attiecībās ar Krieviju uzskatām par svarīgu, jo šodien būtiskāki nekā jebkad agrāk ir globālie izaicinājumi. Strādājot kopā jomās, kurās ir kopīgas intereses, piemēram, kodolieroču neizplatīšanas laukā, mēs panāksim lielāku drošību un stabilitāti sev un sabiedrotajiem. Šo jauno pozitīvo toni attiecībās ar Krieviju nekādā ziņā neveidojam uz sabiedroto rēķina. Mēs esam pret to, ka Krievija apdraudētu citu valstu suverenitāti. Mēs neļausim nevienam diktēt, kādas alianses var noslēgt suverēnas valstis. Ja mēs nepiekrītam, to atklāt pasakām. Līdz ar Lisabonas līguma stāšanos spēkā, tātad Eiropas Savienībā iekūstot prezidentu un ārlietu ministru, Eiropa faktiski ieguvusi vienoto tālruņa numuru ārlietu kārtošanai, par kādreiz vaicāja ASV diplomātijas galva Henrijs Kisindžers. Vai, piemēram, par divpusējām attiecībām ar Latviju, amerikāņu amatpersonas tagad zvanīs uz Briseli, apejot Rīgu? Amerikas Savienotās valstis ir sen atbalstījušas Lisabonas līguma pieņemšanu, jo uzskat, ka globāli izaicinājuma apstākļos Eiropa ir nepieciešama kā labs un uzticams partners. Līgums spēcinās Eiropas Savienību, tas gan neaizstās divpusējās partnerattiecības. Labs piemērs ir kā tapa mūsu jaunā stratēģija Afganistānā. Pirms Obamas paziņojuma mēs to apspriedām arī ar jūsu aizsardzības un ārlietu ministrijām. Līdz ar Eiropas Savienības spēcināšanos sadarbība noteikti aktivizēsies. Pirms atbildes uz nākošo jautājumu vēstniece vēlējās uzsvērt svarīgu Latvijas un ASV sadarbības paraugu kopīgo misiju stabilizācijas spēkos Afganistānā. Gribu teikt, ka latviešu karavīri ir bijuši lieliski ASV sabiedrotie Afganistānā. Daudz jūsu karavīri darbojas kopā ar Mičiganas Nacionālās gvardes karavīriem, un Latvijas bruņoto spēku pārstāvju drosme un profesionālisms saņem teicamu novērtējumu. Bet vai prezidenta Obamas jaunā stratēģija Afganistānā nozīmē tikai karaspēka palielināšanu vai arī jauna redzējuma piepildīšanu ekonomiskās un humanitārās palīdzības sniegšanā šai valstī? Mēs palielināsim nevien karaspēku, bet arī humanitāro palīdzību. Ievērojami pieaugs dažādu civilo padomnieku skaits. Koncentrējam pūliņus civilās jomās, sevišķi lauksaimniecībā, kur rezultāti var tūdaļ palīdzēt atvieglot afgāņu dzīvi, ļaujot uzlabot drošību valstī. Uzskat, ka ļoti svarīga loma palīdzēt šajās jomās būs Eiropas Savienības attīstības komisāram no Latvijas, jo šīs amatpersonas devums ir izšķiroši Afganistānas atjaunošanā un stabilizēšanā. Kopā ar partneriem ceram, ka šī palīdzība būs efektīva. Prezidentam Obamam mantojumā ticis arī otrs karstais punkts – Irāka. Buša administrācijas biedējums ar Sadama Huseina masu nāves ieročiem izrādījies nepamatots. Vai lēmums par ASV un sabiedroto spēku ieiešanu Irākā nebija pārsteidzīgs? Vai neprognozējuma režīma problēmas risinājums ar spēku ir attaisnojies? Tas būs debatējams temats vēl daudzus gadus. Pakāpenisks uzlabojums ir acīmredzams. Uzbrukums, kāds samazinās, ir notikuši demokrātiskas vēlēšanas. Ceru, ka miera, stabilitāte un uzplaukums Irākā nebūs tālas nākotnes īstenība.
Savienotās valstis vēlas redzēt stabilu un plaukstošu Irāku. Jautājums, vai ieiešana Irākā bija kļūda, ir diskusija priekšmets ASV un pasaulē. Kas patiešām ir svarīgi, lūkoties nākotnē un visiem turpināt sadarbību ar Irākas demokrātisko valdību, palīdzēt veidot uzplaukumu un stabilitāti šajā valstī. Tas būs devums visiem tuvajiem austrumiem. Kā jauns rezultatīvs akcents Latvijas un ASV sadarbībā pērn ienāca Rīgas dalība amerikāņu kravu nogādē Afganistānā. Par svarīgu transporta punktu starptautiskajos miera pūliņos kļuvusi Rīgas osta. Vai, ņemot vērā šo pieredzi, pēc attiecīgiem tehnoloģiju un drošības uzlabojumiem, tā varētu kļūt arī par tranzīta punktu dažādas nozīmes konteineru sūtījumiem uz ASV? Mēs esam gandarīti par Latvijas dalību kravu sadales tīklā, sekmējot piegādes mūsu karaspēkam Afganistānā. Pa šo tīklu esam nogādājuši jau vairāk nekā 3000 konteineru. Esmu dzirdējusi kuģu kompāniju un citu uzņēmumu ziņojumus par teicamu servisu Rīgas ostā par pozitīvu pieredzi. Jā, domāju, ka droši vien pastāv telpa sadarbības izaugsmai, bet to, kas un kā risināsies tālāk, to ļausim lemt kuģniecības un konteineru pārvadājumu ekspertiem. To decide exactly how that would occur.